Sveicināti, mīļā interneta draudze! Šodien gribētos parunāt par Dievu, protams, kā parasti, jo nav jau nekāda jēga ne pa ko citu runāt īpaši. Nekādai tēmai ilgstoši pieskārties, un es gribu izstāstīt to, ka Dievs ļoti bieži pieķerās klāt tam, kas mums ir visdārgākais. Un viņš pieķerās klāt un saka, atdod, atdod, a mēs turam. Un tad notiek šī cīņa ar mums pašiem, jo Dievs, viņš grib būt pirmajā vietā, pašā pirmajā vietā. Un ja ir kaut kāda lieta, kas stāv tev pirms Dieva, tad zini, ka tā ir liela problēma, jo tā lieta noteikti salauzīs tev sirdi. Un tāpēc, lai tā lieta nesalauz tev sirdi, Dievs vienmēr mēģina tevi atbrīvot no šīs lietas. Un īsumā pastāstīšu, kā bija mana. Kā Dievs man vadīja un kā viņš man mācīja, ka tikko nācis pie Dieva, es ieraudzu viņu kā savu priekšnieku, kā konkrēto priekšnieku, es atstāju visas tās darīšanas, ko es agrāk biju darījis un nodarbojies, es sapratu, ka tās darīšanas nekur ne pie kā labu man nenovedīs. Un domāju, strādāšu tagad pie savu jaunā bossa, pie Jēzus. Un kā jūs saprotiet, man no pagājušās dzīves pārāk daudz naudas nebija palicis, ar to naudu varēju nodzīvot apmēram kaut kur 2 mēnešus. Un tagad tā nauda izbeidzās, pienācās dzīvot ticībā. Un kas bija ļoti interesanti, es biju aizgājis uz vienu darbu. Domāju, strādāšu vienu pasaulīgu darbu, tas darbs nebija nekāds tāds, nu kā lai sakam, vieglais. Bet nu, katrā gadījumā es, ka sāku tādā praksītē nelielā iet, jo es sapratu, ka tā turpmāk dzīvot vairs nevar, kā es dzīvoju. Notika tāds moments, ka tajā darbā man likās, ka es atrodos ellē. Ka tā ir elle priekš manī. Un es domāju, ka Dievs mani soda pa tiem grēkiem, pa to dzīvesveidu, kādu es visu mūžu esmu dzīvojis. Un es teicu Dievam, vienalga Dievs, es no šī darba projām neiešu līdz tam brīdim, kamēr tu pats mani nepaaugstinās. Un kad es šo lēmumu biju izdarījis savā sirdī, Dievs man uzreizām pateica, tu šeit nestrādāsi, tu strādāsi pie manis. Nu, un attiecīgi, kā jūs saprotiet, kā es jums stāstīju, nauda man izbeidzās. Dievs teica, ka es strādāšu pie viņa. Ko darīt? Nezinu, ko darīt tagad. Un situācija bija tāda. Situācija bija ļoti interesanta sākotnējā. Ka man mājās, kur es dzīvoju, bija tāda lieta nolikta, kad man bija regulāri gaļa. Man bija gaļa, ko vienmēr ēst. Un vienkārši es varēju ēst. Man vienmēr man bija plūdums ar gaļu. Un tā kā, nu, ar problēmas reišanu pilnīgi nekāds nebija. Gaļa nāca pa brīvu, viss bija kārtībā, varēja ēst, baudīt un arī lasīt Dieva vārdu. Un tad notika tāda situācija, kad es vēl nepazinu Dievu tā, nu, kā es pazīstu tagad. Mēs jau Dievu lēnā garā iepazīstām, viņš mums atverās vien vairāk un vairāk. Un es lasīju veco derību. Es nezināju, ka tas neattiecās dotajā brīdī uz mums. Tas attiecās uz tā laika cilvēkiem. Un tur bija rakstīts, ka cūgaļa tā ir nesvēts ēdiens, un ka nu, viņš ir nešķīsts, un lai Dieva tauta neēd cūgaļu. Un ziniet, man tas bija kā ass naža dūriens sirdī. Es sapratu to, ka tā gaļa, ko es ēdu, no kā es iztieku, tā ir cūgaļa. Un man ir pārņēma izmisums. Es gulēju savu bībelīti rokās un es domāju, ārprāts, Dievs man teica, darbā nestrādāt, strādāt pie viņa. Tā gaļa, kas man nāk regulāri, nāk bez problēmām, ko es varu ēst, un man nav jāmaksā, un viss ir kārtībā, viņa plūst, un viss ir brīnišķīgi. Dotajā brīdī Dievs saka, tā ir, ka cūgaļa nevar ēst. Un es esmu pārliecināts, ka tā ir cūgaļa. Un es esmu tādā šokā, un es guļu, un man tagad noteikti cīņa iekšējā. Es domāju, vāds, ko darīt? Ko darīt tagad ar šo situāciju? Es nesaprotu, mans prāts ir uzkāries. Ja es neēdīšu, es nomiršu, kur lai dabu, un tagad es nezinu, ko darīt, vispār bez izdeju. Un es, kamēr tā lauzos, es apmēram minūtēs 10, es vienkārši pēc minūtēm 10 cīņas sevi es pateicu, Dievs! Es netaisos tevi samainīt pret šo cūgaļu. Ja tu saki, ka viņu nevar ēst, tad arī nevajag. Viņš saka, es dzīvošu uz ūdens, es Dievam teicu. Vienalga, kamēr tu man neatklās kaut ko jaunu, ko darīt. Nu, un tagad atstāju vairāk nēdu. Sāku jau domāt, kā būs pāriet uz ūdeni.
Un tad notika tāda interesanta situācija, ka nebija pārāk ilgi man jāgaida šo cilvēku. Dievs bija redzējis manu situāciju, šo stāvokli. Es zināju, ka saprotu, tas ir pārbaudījums no Dieva. Un šis cilvēks atbrauc pie maniem ciemos. Un es viņam saku, klausies. Es pat biju pārliecināts, es pat negribēju viņam neko teikt. Vienkārši uzprasīju tāpat tās. Saku, klausies, tā gaļa, ko tu ved, es saku, cūgaļa. Viņš saka, nē, viņš saka, man cūgaļas vispārībā nav. Tas ir lielops. Viņš saka, es tāds, yes! Tā cīņa bija uzvarēta. Es sapratu, ka tas ir lielops, slāva Dievam. Un tad notika nākošais variants. Mēs ar tēvu gājām uz dievkalpojumiem, un vienmēr tēvs pēc dievkalpojumiem mani veida uz lido paēst. Es brīnišķīgi lido. Un tur vienmēr es ņēmu cūgaļu šašliku, un tēvs saka, no ko kā parasti cūgaļu šašliku, es saku, nē, es saku, cūgaļu, es saku, Dievs saki, nešķīsts dēdienas, es saku, neēdīšu, ņemšu vistas šašliku. Man cūgaļi ļoti garšo, ļoti šašliks garšo, tādā veidā ļoti man tas patīk. Un tā es mēnesi neēdu šo cūgaļu, vienkārši to, ko es varu ēst lidiņā. Un tad vienreiz nokļuva dievkalpojumā, kā parasti, pēc vecās programmas, un tur bija ļoti brīnišķīgs sprediķis no jaunās derības, ka Jēzus, viņš saka, ka nav nekas nešķīsts, kas ienāk tevī iekšā, bet nešķīsts ir tas, kas nāk no tevī mārā, nešķīsti vārdi, dusmas, domas, visi kaut kas, tas, kas plūst no tevī mārā, tas ir nešķīsts, nevis tas, kas tevī ieiet iekšā. Un ar to Jēzus atzina visu barību par šķīstu. Un vienkārši, saprotiet, man nokrita akmens no sirds. Es sapratu, ka es varu ēst šo brīnišķīgo cūgaļu, ka tas ir tik brīnišķīgi. Nē, nu jūs saprotiet, ka tie bija mani pirmie soļi. Es jums stāstu par pirmajiem soļiem kopā ar Jēzu. Un viss bija kārtībā, cūgaļu varēja ēst, viss bija normāli, uz lidiņu mēs gājām, cūgaļu ēdām, un viss bija brīnišķīgi. Par šo tēmu mēs vēl pieskārsimies vēl. Šo rulīti mēs arī beigsim ar šo brīnišķīgo liecību. Gaidiet nākošo liecību par šo tēmu, lai Dievs jūs svētī. Āmeni.